ir Ikar Film Productions, un šī ir ļoti īpaša diena, jo šodien Ikar Film Productions kanālam ir gada diena. Un pie reizes, kamēr mēs to vēl runājam, gribēju pateikt uzreiz lielu paldies Bistro Rimantam par sagādātajām kūciņām. Kā jūs redzat, ļoti skaists kūciņš, ļoti garšīgi. Tā kā, ja jūs gribat ieturēt garšīgu maltīti vai vienkārši labi pasēdēt, kā dodieties Bistro Rimantu, ļoti laipni cilvēki, varat forši paēst. Skatamies tālāk. Nu, ko un pie reizes gribēju vēl pateikt lielu paldies maniem skatītājiem, kas mani ir atbalstījuši šī gada laikā un cerams arī, ka atbalstīs nākamajos gados Ikar Film Productions un ne kanālā. Tā, attaisīsim šampi, jo svētki, vai ne, tomēr. Es zinu, ka daudzi no jums grib uzreiz ķerties pie ragiem, vai ne, un giveaway, bet, nu, sākumā vajag nedaudz jāierauj, davai. Es vēl nekad neesmu šāvis korķi, tā kā šī būs man pirmo reizi un man baili. Nu, tā laižam vaļā. Labais! Pasies, kāds būs varat šams. Nav ko bremzēt, lejam iekšā. Nu, reku glīt. Tā. Burvīgi šamps mums ir. Kūciņas ir. Sākam svinēt. Saizmirs karoti. Nu, ko, manuprāt, nav daudz tādēji cilvēki, kas būtu savā kanālā jau piekto reizi sasnieguši 100 abonentus. Nu, bet man tas ir izdevies. Ļoti garšīgi. Gribēju ļoti lielu paldies pateikt visiem 101 abonentam, kas ir abonējuši man kanālu. Tas ir ļoti feini no jūsu puses, ka jums gribas skatīties manas video. Es par to esmu priecīgs, tā kā centīsimies smuki veidot video un audzēt kanālu, kas saka, vai ne? Saskandināsim skatītājiem. Nu, redz, ko smuki, tā. Nu tad, davai. Ļoti garšīgi. Es zinu, ka daudzi no jums jau sēžu nagus grauši pie ekrāniem, vai ne, kurš tad būs vinnējis Ikar Film Productions krakls un krūzes. Tāpēc domāju, nav ko vairs stiept garumā, vai ne, ļausim jums to prieku. Beidzot, uzzināsim, kurš tad būs laimētājs mūsu šī Ikar Film Productions viena gada jubilejas īpašajai krūzei vai kraklā. Nu tad, skatavies. Tā, šeit mums ir jāievada video adrese un ielādēt komentārs. Nu tad, pavisam drīz jau būs. Nu ko, nu tad skatamies. Mums ir tā, ka mēs vēl nezinām, kurš pa priekš izlozēsies krūze vai krakls, tāpēc, kurš komentārs būs pirmais, tas arī vidējs, piemēram, krūze. Jau, tad mēs ļepsim nākamo, un ja būs vēl viena krūze, tad dudiem žēl nekas. Mēģināsim dabūt kraklu, vai ne? Nu tad skatamies. Viss gatavi? Turam īkšķus, turam pa sevi. Nu ko? 3, 2, 1. Un apsveicam Danu Kupču ar iegūtu krūzi. Kā jūs redzat, cilvēks vēlējās krūzi un arī dabūja krūzi. Tā kā mēs ar tevi sazināsimies caur tavu YouTube kanālu un kaut kā nogādāsim tev krūzi. Skatavies tālāk, kurš tad vinnēs kraklu. Jo ko, kurš tad mums būs laimīgais krakla ieguvējs? Skatamies tālāk. 3, 2, 1. Nu, kā jūs redzat, cilvēkam nepaveicās vēl viena krūze. Mēģināsim dabūt kraklu. Skatamies. 3, 2, 1. Vēl viena krūze. Nu, kaut kā visiem uz tām krūzēm šodien vēl, vai ne? Bet mums jau viens laimīgais ir krūzes ieguvējs, tāpēc, nu, laižam tālāk. 3, 2, 1. Atkal krūze. 3, 2, 1. Un apsveicam Simonu Kiriloviču no Bērzainas ar iegūtu kraklu. Apsveicam visus laimētājus. Nu redz, cik lieliski. Arī ar tevi mēs sazināsimies un nogādāsim tev kraklu. Nu ko, mūsu giveaways ir beidzies, cerams, ka viss ir apmierināti. Un ja tu arī neiegūs savai īpašumā kraklu vai krūzi, nebēdā. Gan jau kaut kur citur iegūs kaut ko, vai ne? Tā kā, nu jā, turpinām svinēt, vai ne? Nu ko, paldies, ka noskatījies šo video. Ceru, ka patika. Un laimīgi tev arī šo Ikar Film Productions gada dienu. Davai, čau!